Jā, labdien, Jāni, labdien, Jūri, labdien, godā tie klātesošie. Nemaz nav tik karsta tā saruna, jo pagaidām vēl nav neviena jautājuma, līdz ar to mēs vēl tikai sāksim iesildīties, bet es noteikti būšu pateicīga arī auditorijai, lai tā diskusija būtu interesantāka. Esiet droši, jums ir iespēja uzdot diviem izciliem juristiem savu sasāpējušo problēmu vai savu sasāpējušo jautājumu. Un man ir tā laima uz mirkli tikai, protams, es teikšu, 30 minūtēm atkal iejusties tiesneša lomā un pabūt vienā pusē galdam kopā ar advokātu un prokuroru, bet krimināla procesā, kuru gan es profesionāli, protams, neesmu piedzīvojis, līdz ar to tā man arī ir zināma izkāpšana no komforta zonas, tā kā netiesājiet mani bargi, ja es kļūdos kādos terminos vai iedzienos. Cilvēks parasti interesē tādas, es teikšu tā, ciparos izmērāmas lietas. Cik naudas ienāca kasē, cik stundas tu pagājušajā naktī gulēji, cik ir noķerti noziedznieki vai arī cik manta konfiscēta. Nu, cik tad tās mantas daudz ir konfiscētas, droši vien, ka tas ir tas, pēc kā parasti cilvēks varētu mērīt nu, šo te kapitālo remontu, cik efektīvs ir šis te instruments, kuru nu, vispirms primāri piemēro prokurors un pēc tam tālāk jau cīņā cenšas atspēkot advokāts. Vai tad, nu, šis te regulējums, kas vairs nav jauns, bet nu, tādā Latvijas tiesības sistēmā es teikšu droši vien, ka diezgan jauns, cik 7-8 gadi, ja es nekļūdos, par šo te jauno pierādīšanu standartu attiecībā uz noziedzīgi iegūtu mantu legalizēšanu. Es došu pirmam vārdu Jurim, kā tu no savu skatu punktu to vērtē, cik tad mums tā manta ir konfiscēta un vai tas ir palīdzoši tieši šajā procesā? Nu, laikam jāsāk ar to, ka tā situācija mūs zināmā veidā vedināja uz to, ka mums īsā laika periodā ir jābūt gataviem reaģēt uz tiem izaicinājumiem, kas bija saistībā ar šo te pirmo riska profilu, ja mēs runājam par nacionālo riska izvērtējumu, proti, kad valsts ilgstošā laika posmā caur finanšu sistēmu bija pieļāvusi nu, ar teiksim, tā riskos nebalstītu pieju, naudas plūsmu un tās nogulšanos uz noteiktu laiku, īsāku vai garāku, mūsu finanšu sistēmā un tad tālāk attiecīgu ceļu uz citām valstīm, to starp arī trešajām valstīm. Šie izaicinājumi, faktiski jeb tās pieļautās kļūdas, bija tik būtiskas, ka ar krimināltiesiskajiem līdzekļiem, metodēm, to starp arī šo te konfiskācijas mehānismu, un šeit primāri es domāju, konfiskācija bez notiesājušas sprieduma. Mēs bijām, kas saka, spiestīsā laika periodā reaģēt un vērsties tātad, lai no finanšu sistēmas izņem šos te noziedzīgi iegūtus līdzekļus. Nu, teiksim tā, absolūtos skaitļos es no galvas tur nepateikšu, jo katru gadu konfiscēto līdzekļu apjoms svārstījās, tad vairāk, tad mazāk, vienu gadu bija 85 miljoni konfiscēti, citu gadu vairāk, citu mazāk, tas ir atkarīgs no konkrētā laika periodā. Bet varbūt tas, kas iezīmēja šo īpatnējo procesu, ka tas bija, nu varētu teikt tā, ļoti neparasts tai iepriekšējai tiesu praksei, un tieši Latvijas tiesu praksē, ja mēs skatāmies uz līdzekļu konfiskāciju, jo tā primārā vispār pieņemtā prakse, saprotamā prakse bija tāda, kad kopā ar notiesājušu spriedumu tātad personai tiek konfiscēta manta. Šī situācija bija pretēji absolūtā savā vairākumā. Personas pēc būtības nebija sasniedzamas. To arī apliecināja kredīta iestādes piesaistītie auditori, kuri vāca šos sākotnējos finanšu pierādījumus, nevis, protams, tādus, kas ir nepieciešami krimināla procesa ietveros, bet finanšu pierādījumus, mēģinot kontaktēties ar šīm te personām, lai sniegt arī, saņemt no viņām arī to skaidrojumu. Tad vienā virknē bija izvairīšanās no šādu skaidrojumu sniegšanas, kādā virknē lietu arī bija tāda gadījuma, kur vienkārši šī te persona nebija sasniedzama. Un rezumējot to kopējo situāciju, jāsaka tā, ka Latvija šajā te īsajā laika periodā ieguva ļoti nozīmīgu pieredzi,
izmantojot šo mehānismu, kurš patiesībā, es domāju, pamatoti, secinu faktiski, jā, jo citas Eiropas Savienības valstis mēģina pārņemt šo pieredzi no mums, un varbūt šī pieredze tiek pārņemta ne jau tāpēc, ka citās Eiropas Savienības valstīs tagad būtu kaut kas tāds noticis, kam par pamatu būtu nepieciešama finanšu sistēmas kapitālais remonts, bet gan vairāk no šīs ģeopolitiskās situācijas, kurā mēs arvien skaidrāk saredzam līdzības, proti subjekts nav sasniedzams vai arī tiesiskās palīdzības instrumenti dažādos līmeņos vai izmeklēšanas līmenī vai krimināla vajāšanas līmenī faktiski kļūst par mazāk efektīviem. Nu, tās valsts attiecīgi nesadarbojas ar mums. Un līdz ar to šis te mehānismas, un atbildot uz jūsu jautājumu tā precīzāk, mēs to saucam par iespējamības pārsvaras krimināla procesā, ja mēs runājam par šo te pierādīšanas standartu, kas ir atšķirīgs no tiem gadījumiem, kad mēs runājam par personas vainu, tātad ārpus saprātīgām šaubām, ir viens tikai no šiem mehānismiem, kas palīdz attiecīgi atrisināt šo jautājumu par mantas konfiskāciju bez notiesājušas spriedumu. Varbūt, lai es neaizņemtu visu pilnīgi ēturu. Es domāju, ka ir ļoti interesanti un droši vien, ka varētu rasties arī vēl papildu jautājumu. Bet metot tiltu pie Jāņa, nu tad no tava skatu punkta, kāpēc ir, nu es nezinu, vai nu labi, es savādāk noformulēšu. Vienmēr mēs redzam kaut kādā pierādīšanā riskus caur to, ka tas pierādīšanas standarts nav pietiekams, un tātad šī persona, piemēram, nav vainīga, kas ir klasiskā gadījumā. Šeit mēs runājam par mantas konfiscēšanu caur šo iespējamību, vai tu kā advokāts nu, tātad aizstāvību virzot procesā, tiesā, nu, nesaredz risku tajā, ka šis te pierādīšanas standarta iespējamība, ka visdrīzāk tā manta ir noziedzīgi iegūta, varētu novest pie tā, ka kaut kādos gadījumos nu, cilvēks par, nezinu, nozakta, tur nezinu, degvīna pudeli vai kaut ko tam līdzīgi, varētu tad tikt, šī manta viņam varētu tikt arī konfiscēta. Vai nu, tad kāds ir tavs advokāta redzes punkcijā par šo jautājumu? Jā. Beidzamos gados man patīk lūkoties uz kriminālu procesu un uz kriminālu tiesībām, uz visu kriminālu procesuālo sistēmu, kā uz tādu lielu valsts mēroga risku pārvaldības rīku. Tātad vienā pusē ir riski, ko mēs negribam pieļaut, ka noziedzība plaukst un zeļ, noziedzīgi līdzekļi nonāk apritē, kur kropļo konkurence un dara visas tās sliktās lietas, ko mēs dzirdējām. Tas ir viens risks, kas ir jānovērš. Nu, līdz ar to šī riska novēršanai, jo mēs tuvāk esam nu, tādai nosacīti policeiskai valsti ar ārkārtīgi plašām pilnvarām, zemiem pierādīšanas standartiem, jo principā sabiedrībai vajadzētu būt drošākai no noziegumiem. Un tad ir otrs risks. Nu, nevajadzētu šī visa rezultātā aizskart nevienu nevainīgu personu, nevienu nevajadzētu apsūdzēt vai notiesāt, ja tas nav pamatoti, tāpat nevajadzētu konfiscēt nevienu centu, ja tas nav pamatoti. Un tad nu, visa tā krimināla procesa sistēma ir mēģinājums nobalansēt šos abus riskus, lai no vienas puses tā noziedzības apkarošana būtu efektīva, un no otras puses, lai šī likuma bardzība nebūtu pārmērīga, lai personai būtu reāli efektīvi iespējas jau aizstāvēt, un lai kļūdu skaits būtu pēc iespējas minimāls. Es nesaku, ka ir iespējams nonākt pie nulles, kļūdas būs. No šīs perspektīvas raugoties, es teiktu, ka Latvijas tā krimināla procesa sistēma attiecībā par noziedzīgi iegūtajiem līdzekļiem, par šo īpašo procesu, par konfiskāciju, ar apgriezto pierādīšanas pienākumu, ar pazemināto pierādīšanas standartu, jā, tas bija jaunums. Juristu vide, īpaši advokātu vide, to uztvēra kritiski, lai neteiktu naidīgi. Ir bijuši procesi satversmes tiesā par kaut kādiem vairāk mazāk tehniskiem jautājumiem, ir bijušas kādas konstitucionālās sūdzības apmierinātas, kādas nē. Šobrīd plašs jautājumu loks ir satversmes tiesai par šo uz galda. Tie jautājumi īstenībā juristu vidū ir labi zināmi, un tagad atlikušajās 20 minūtēs un 46 sekundēs mēs tāpat tos neizrunāsim. Eiropas Savienības tiesa mums tā kā atteica palīdzīgu roku un teica, ka ziniet, tas nav mūsu jautājums, tiekat, ka jūs savā pīļdīķī tur paši galā, tā kā nu, satversmes tiesai būs darbs. Mans redzējums ir tāds, tikmēr, kamēr mēs runājam par naudu.
Es domāju, ka nav nekas antikonstitucionāls. Visdrīzāk šis te pazemināties pierādīšanas standarts vai apgrieztais pierādīšanas pienākums, tikmēr, kamēr personai ir nodrošināta iespēja efektīvi saprast, pret ko tai ir jāizstāvās, kas tai tieši tiek pārmests, nu, tad jau to pienākumu tā kā var mēģināt izpildīt. Tas, par ko man drusk ir baža, vai šādā procesā ar dažādiem pazemināties standartiem pieņemtam lēmumam, lai nebūtu ietekmes uz tālāko procesu attiecībā uz personas vainas konstatāciju, kur gan es tā kā ceru, ka tiks saglabāti visi krimināla tiesībām klasiskie principi par nevainīgumu prezumciju, par vainas pierādīšanu ārpus saprātīgām šaubām attiecībā uz pilnīgi visām noziedzīgu nodarījumu sastāv pazīmēm, kamēr tiek risināti mantiskie jautājumi, es pieņemu, ka šādas vai tādas atkāpes ir nepieciešamas, cik tās ir precīzi un veiksmīgi ierakstītas likumā. Nu, ko man tagad spriest, satversmes tiesa drīz savu vārdu pateiks, tad mēs varēsim lasīt, piekrist, kritizēt un darīt visu, ko mēs parasti darām. Jā, šis patiesībā jautājums parādās arī dažādos griezumos, arī uzdotos jautājumos. Visticamāk, ka, protams, ka šodien mēs tur neatbildēsim, bet par tiesībām uz aizstāvību es gribēju tev uzdot no cita skatpunkta jautājumu. Šajos ģeopolitiskos apstākļos, nu, tad arī šie sankciju jautājumi, šī riska apetītes vērtēšana un samērošana ar personas tiesībām uz taisnīgu tiesu, ar personas tiesībām uz advokāta aizstāvību. Mm. Kā tu saredzi tā samērošanu, tātad, lai šo riska apetīti adekvāti novērtētu, bet vienlaikus tad pasargātu, jeb nodrošinātu šīs personas pamattiesības uz advokāta palīdzību? Jā. Nu, tātad, ja es tagad, ja mēs tā kā teicu sankciju jautājumam drusku pievēršamies, pirmkārt, sankcijas, cik tālu man zināms, šķiet neliedz sniegt juridisko palīdzību visa veida tiesu procesos, nu, kas ir nosacīti klasiskais advokātu darbs, civil, krimināli, administrīvos vai konstitucionālās tiesas procesos, tur šķiet ierobežojumi nav, un tad ir ierobežojums attiecībā uz vienas konkrētas agresoru valsts, Krievijas juridiskajām personām un subjektiem, kas ir saistīti ar pašu šo valsti. Nu, cik es zinu, tad Eiropas Savienības tiesa šīm ierobežojumam savu vērtējumu nesen šķiet ir devusi un atzinusi par derīgu esam. Nu, katrā ziņā nu, Latvijas advokātiem būtu jāpatur prātā, kad nu, apkalpot Krievijas juridiskās personas ir droši, un tur nav runa par riska apetīti, tur vienkārši drīkst, nedrīkst. Tikmēr, kamēr jūs sniedziet juridisko palīdzību kādos tiesu procesos, nu, kur persona vai nu vēlas vērsties tiesā vai ir spiest aizstāvēties pret kaut ko, tad, kad ir runa par aktīviem, naudu, darījumiem, īpašumiem un tā tālāk, nu, tad ir jāņem, diemžēl, visi tā sankcija regulas un jāskat cauri, ko drīkst, ko nedrīkst un kam šo palīdzību var vai nevar sniegt. Atgriezīsimies pie prokurora. Nākamajā nedēļā Saima skatīs tieslietu ministrijas virzītos grozījumus, kas ir arī saistībā gluži esošo kapitālo remontu, bet ar kārtējo mūsu arī to starp manevālu novērtējumu par aktīvu pārvaldīšanu. Un tajā aktīvu arestētās mantas pārvaldīšanā būs ļoti liela nozīme patiesībā arī prokuroram, jo prokuroram būs tad jānovērtē šie te potenciāli arestētās, pārvaldāmie arestētie aktīvi. Tā es pieļauju, ka auditoriem būtu liela daļa vēl nemaz nezinu, bet nu, tā ir tāda iniciatīva, kas mums ir būtiska manevāla kontekstā un kas nav stāsts par pagātni, bet kas ir stāsts par nākotni, bet kas ir tostarp viens patiesībā no sen mums neizpildītiem darbiem un kuru visticamāk arī vērtēs. Un tur tad ir vairāk elementi. Viens ir, protams, ir čaus uzņēmumi un ietekme. Vai tad, nu, droši vien prokuroru vidū, vai ir kaut kāda sajūta, jo darba grupās prokurori ir piedalījušies par šo jautājumu, kas mums varētu savukārt būt palīdzuši tālākajās diskusijās, lai šo aktīvu pārvaldīšanu beidzot ieviestu, jo mēs zinām bēdīgi slavenās lietas un kā mēs varētu virzīties nākotnē tostarp uz šo pārvaldīšanas jautājumu? Jā, tas ir, paldies, ļoti labs, interesants jautājums un patiesībā arī aktuāls. Bet es gribētu teikt tā, es varbūt savu, protams, viedokli paudīšu. Es diez vai aplaudētu šāda griezuma iniciatīvai, jo mans tas viedoklis ir tāds, ka procesa virzītājiem, proti izmeklētājiem, prokuroram, tiesnesim, ir pēc iespējas jāturas tālāk no konkrētu aktīvu pārvaldīšanas jautājuma.
Un faktiski valstī ar savu mehānismu, caur normatīvo regulējumu būtu jānodrošina tas, lai tā tas arī notiktu. Proti, izmeklētājiem nav jāsako līdzi pārvaldāmās mantas pieaugumam, zudumam, atļaujas izsniegšanai vai tieši otrādāk neizsniegšanai jautājumā par pārvaldāmo mantu. Ar to vajadzētu nodarboties vienai noteiktai valsts dibinātai vai dažādā kapitāla formā dibinātai pārvaldības institūcijai, kura tad attiecīgi viena pati arī uzkrātu šo praksi. Tas ir arī no labas pārvaldības principa izējošais jautājums. Tas nozīmē, jo jūs vairāk darat vienu un to pašu monotonu darbu, jo jums vairāk sakrājas, uzkrājas praksi, jūs pilnveidojaties. Jūs varat iedomāties, cik daudz izmeklētāju ir Latvijā un prokurori, kuru lietās ir jautājumi, kas ir saistīti potenciāli ar kādu īpašumu, es domāju, plašajā nozīmē, ja konstitūcijas nozīmē, konstitūcijas tvērumā īpašumu pārvaldīšanu. Līdz ar to mēs nonāksim zināmā veidā strupceļā, mēģinot kaut kā vienādot katra izmeklētāja un prokurora izpratni par to, kādā veidā būtu efektīvāk pārvaldīt vai kontrolēt šo te procesu, kaut arī tas būtu reglamentēts normatīvi vai krimināla procesālā regulējumā vai papildus atsevišķajā likumā. Tā kā es domāju, šo soli vajadzētu ļoti stipri vēl pārdomāt un virzīties uz to, kas zināmā veidā mums ir līdzība jau šādai institūcijai, proti viņi pagaidām nenodarbojas tieši ar šādu tvērumu, bet tas ir tas ceļš, kuru mēs varam skatīties. Es domāju, šobrīd tur materiālas rezerves vai kāda cita institūcija, tas varbūt nav tas būtiskākais, kāds ir vārds vai nosaukums šai institūcijai, bet pats princips. Izmeklētājiem proti ir jāizmeklē lieta, prokuroram jāuzrauga un jāveic kriminālu vajāšanu un attiecīgi valsts apsūdzības uzturēšanu tiesā, un tiesnesim ir jāiztiesā. Skaidrības labi, gan es gribēju iezīmēt, ka tā nebūs, pārvaldīšana nebūtu prokurora atbildība, bet prokurors būtu tas, kurš pēc noteiktiem kritērijiem nodotu tālākai virzībai. Bet paldies, šis ir, protams, ļoti noderīgs viedoklis, jo šī būs kādu brīdi diskutējumā tēma, to starp jaunajā novērtēšanas periodā, visticamāk, par ko arī mums tiks uzdot jautājumi. Tālāk nonākot pēc plāna pie klausītāju jautājumiem, te ir virkne jautājumu, kas ir saistīti jau ar kaut kādām konkrētām normām, un mēģināšu daļu no tiem jums uzdot, uz visiem mēs nepaspēsim. Bet viens no tiem ir, kas ir arī saņēmis patiesībā visvairāk, nezinu, laikus vai atbalstu, ir, vai jūs ieskatā ir pareizi, ka pēc mantas konfiskācijas krimināla procesa tiek izbeigts vainu, gan galu galā nekonstatējot? Jautājums te nav nevienam konkretizēts, tur šeit, ka tad jūs varat abi atbildēt, vispirms advokāts. Jā, nu ir tā. Drusk jāatgriežas pie kapitāla remonta stāsta. Es pirms nākšanas uz šo pasākumu uzmetu aci iekšlietu ministrijas informācijas centra datiem, cik pa gadiem pēdējos 10 gados ir bijušas ierosināts krimināllietas 595. Panta, kas ir par legalizāciju. Tātad pirms kapitāla remonta šķiet tas 15. 16. Gads bija ap 120 lietām gadā, pēc tam bija kaut kādu neliels pieaugums, un pēc tam 19, 20 un uz priekšu, tur plus mīnus ap 400 lietām gadā. Tātad kapitālais remonts mums ir radījis apmēram vairāk ap 1000 lietu. Skaidrs, ka šais lietās nauda ir Latvijā, un tie ļaudis, kuriem ir kaut kāds sakars ar šo naudu, visbiežāk viņi nav Latvijā. Līdz ar to ar naudu kaut ko izdarīt relatīvi vienkārši. Mums ir krimināla likumā 59. Nodaļa uz tiesu, nu tad nolēm, ko tur konfiscēt, nekonfiscēt. Un viss, un tālāk kaut kas ar to viss ir jādara. Kur tos pilsoņus meklēt, kā viņus dabūt, nu, milzu darbs, un gal beigās, vai tam būs kāda jēga. Tiesības sargājošās iestādes, saprotot, ka tie plaukti viņiem kabinetos nav bezizmēra, ierosināja veidot tādu savu veidu tvaika ventīli un iegrozīt kriminālu procesu likumā. Tad vienkārši, kā advokāti to uztvēra, nu, ja nauda ir atņemta, lieta var izbeigt. Tā arī Saeima šo normu pieņēma, proti, ja ir atrisināti mantiskie jautājumi krimināla procesā un tur vairāk nav ko darīt un tālāk būtu laikietilpīgi un resursus prasošs, procesu var izbeigt.
Tas bija apzināts, politiski akceptēts, mērķtiecīgs solis. Jautājums no teorētiskās puses, vai tā drīkstētu būt, ka neviens nav notiesāts, bet nauda ir atņemta kā noziedzīgi iegūta. Ja mēs ticam, ka pazemināts pierādīšanas standarts ir atļauts, tad tāda situācija var būt. Tātad mums ir pietiekami, kad glāze ir līdz pusē pilna ar pierādījumiem, lai atņemtu mantu, bet mums glāze vajadzētu pavisam pilna, lai kādu iesēdinātu cietumā. Nu, nevaram pieliet līdz augšai. Nu, tad ko darīt? Priekš viena jautājuma atrisināšanas pierādījuma bija pietiekami, priekš otra nepietika. Nu, tāds šobrīd ir tas teorētiskais pamatojums, viņš mums var patikt, nepatikt, mēs par to varam iet uz Satversmes tiesu, bet nu, tāds šobrīd ir risinājums. Es domāju, ka arī ne sabiedrība, ne tiesības sargājušās iestādes neviens neko neiegūtu, ja šī norma nebūtu, un policijai tās lietas krātos, taisa plauktos, un nu, tāpat viņām neviens nezinātu īsti, ko darīt. Tas ir tāds arī efektivitātes aspekts, Jūri, kāds nu, ir tavs viedoklis? Jā, es varbūt varu papildināt par to ventili, nu, zināmā veidā tā tas ir, bet kā jau mēs valsts esam pieraduši, tad mēs ļoti labas lietas domājot, ka tām būtu jādarbojās, ar laiku apaudzējām vēl ar kaut kādiem šķēršļiem papildus, ja, un tā mēs nonākām, kā saka, pie gala rezultātu, kuru zināmā veidā mēs varam tagad redzēt ar jau piesaukto Eiropas Savienības tiesas nolēmumu, un šajā nolēmuma sakarībā jāpiemina arī ģenerāla advokāta teikto viedokli, kurš faktiski nu, tā kā Latvijai ļāva vēlreiz paskatīties uz to procesu, kas ir likumdošanas, kā saka, institīvs, un kā mēs viņas vēlākā laikā, aprobācijas laikā, apaudzējām ar papildus kaut kādiem šķēršļiem. Un viens no tiem secinājumiem bija tāds pats, piemēram, ka Latvijas tas regulējums ir pat zināmā veidā aizgājis, ne tikai viņš ir progresīvs, bet pēc kāda laika tie šķēršļi, kas ir pielikti klāt, viņi ir nesamērīgi. Pa daudz ietrunu par pārsūdzības kārtību, piemēram, ja, kas varēja būt atvieglotāka. Tā kā es domāju, ka atgriežoties pie tā iepriekšējā jautājuma par to ventili, ir jāsaka tā, likumdevējs ir iestrādājis, un tā bija arī prokuratūras institīva, vēl vien tādu drošības aspektu, proti jaunatklāto apstākļu instruments vai mēs varam teikt arī institūts, kas pie noteiktiem apstākļiem ļauj atgriezties pie šīta jautājuma. Tā kā, manuprāt, šis te balans ir noturēts, un, kā es jau teicu, šis mehānisms, protams, sākotnēji nebija domāts, ka mēs ar to risināsim ģeopolitiskos arī izaicinājumus, bet nu, mēs nonācām pie tādiem, un tagad arvien plašāk Eiropas Savienības cits valsts to skatās kā uz tādu vienu efektīvu mehānismu, jo patiesībā, kā es jau teicu, nu, lai piemērs, lai būtu skaidrs, varbūt, tāds ilustratīvs, ja okupētajā teritorijā, Donbas teritorijā, okupanti, noziedznieki, grupējumi, sauciet kā gribat, teroristi nodarbojās ar Ukrainas resursu izlaupīšanu, tad droši vien būtu naivi domāt, ka mēs varētu nosūtīt tiesiskās palīdzības lūgumu Ukrainai un prasīt par šīs te teritorijā notiekošajām aktivitātēm, vai viņi kaut kā varētu nopratināt tos cilvēkus vai sazināties ar tiem cilvēkiem ar vienu jautājumu, vai jūs tur neizdarat noziegumu, ja izdarat noziegumu, tad vai nav uzsākts process, vai jūs paši pret sevīm neesat uzsākuši procesu un tā tālāk tā joprojām. Jūs saprotiet, cik tas izklausās nu, patiesībā neloģiski, ja? Un tāpēc mēs nonākam pie tādas situācijas, ka tiesībām ir jāattīstās un jādzīvo kopā laikā noteiktajā, un ar noteiktiem cilvēkiem mums ir jārēķinās ar to. Viņas nevar ilgstoši palikt bez dinamikas. Un vispār krimināla tiesības un krimināla procesa tiesības ir pēdējā laikā ļoti dinamiski attīstās, un varbūt, kad var arī piekrist citiem, kad varbūt jau pārāk strauji pat attīstās, ja? Bet tie ir tie izaicinājumi, kas ir apkārt mums. Un es domāju, kā vēl viens izaicinājums, tas, kas skar visus iepriekš runātājus pa tematiem, kuri šodien tika skatīti, nepieminēja vienu būtisku, kad patiesībā naudas atmazgāšanas novēršanā un mazāk apkarošanas, bet sākotnē tāda novēršanas jomā ir jāņem vērā, ka noziedzība pārorientējās nevis uz nevis kā iepriekš bija tradicionālā finanšu sistēmas izmantošana, bet ārpus tradicionālās finanšu sistēmas. Tas nozīmē, ka mums arvien vairāk jāsāk domāt par tiem uzraudzības mehānismiem kontrols, kas ir tieši ārpus šeit, es domāju, kriptovalūta, es domāju dažādas platformas apmainoties ar pakalpojumiem un precēm. Ja? Tātad šīs platformas, šie tie rīķi jauno tehnoloģiju risinājumi attālinās no mūsu tradicionālās likumās ierakstītās finanšu kontroles un uzraudzības sistēmas. Un tas ir būtisks
jauns izaicinājums, es domāju, ne tikai Latvijai, bet kopumā Eiropas Savienībai tuvāko 5, 6, 7 gadu laikā. Jā, tas ar starp citu viens no aspektiem, ko es arī gribēju iezīmēt mūsu sarunā, šie digitālie izaicinājumi, kriptovalūtas izaicinājumi, mākslīgais intelekts. Kas ir tie soļi, ko mēs varētu kopīgi vēl spērt gan kā likumdevējs, gan arī jūsu pusē, lai tā ietekme, nu, mēs viņu, protams, nevaram mazināt, bet vismaz mēs viņu varētu kontrolēt? Ja jautājums pie manis, es domāju, mēs šodien varam nospriest, ko mēs gribam, bet tas galīgi nebūs vienkārši. Tieši tā. Cik es saprotu, tad arī legalizācijas novēršanas jautājumiem veltītās konferencēs, nu, tas tons vai tā noskaņa ir tāda, ka šodien mums jau nav problēma ar finanšu sektoru, kurš ir regulēts, superregulēts un dažkārt šķiet pārregulēts. Noziedzīgās naudas plūsmas no šīs no finanšu sektora ir novērsušās, saprotot, ka tas ir sarežģīti un tas vairs nestrādā. Nu, un tad sākās kriptovalūtas, sākās dažādās valstīs slikti uzraudzītas vai neuzraudzītas kaut kādas norēķinu sistēmas un platformas, kam ir starptautiskas raksturs, kas bieži vien ir virtuālas kaut kur tīmeklī esošas. Kā ar to cīnīties, nu, man nekādas gatavas receptes nav, bet skaidrs, ka tas fokus pārvirzīsies no tā, kas notiek bankās, uz to, kas notiek ārpus bankām, kaut kur tās plūsmas ir. Tas nozīmē, ka mums droši vien nepietiks tikai ar tapešu pārlīmēšanu, ka mums būs jāveic vēl viens jauns, visdrīzāk kapitālais remonts vismaz kādā no telpas daļām. Es domāju, lai ka mēs šo te kriptovalūtu varam pavaicāt mākslīgiem intelektam, varbūt tam būs kāds ieteikums, kā rīkoties. Nu, man tāda piebilde var būt tāda, ka mūsu klausītāji pārsvarā ir juristi, un šī ir priecīga vēsts, jo juristiem būs darbs. Jo, ja mēs gribam kaut ko, kā saka, akal saprātīgi, es domāju, saprātīgi izsvērti, ja, lai mums, kā parasti prokuroriem, valsts apsūdzības uzturētiem un advokātiem, bieži ir tie pretējie viedokļi, bet lai mēs to balansu atrastu, tas ir normatīvais regulējums, kuram ir jābūt izsvērtam šajā jomā, un tas ir ceļš, kurš mums ir ejams, tur ir loks zināms, kas nav regulēts, es domāju, šīs te darbības, ja? Tas ir tas ceļš, uz kuriem mums ir jāskatās, ja? Bet tur ir jābūt tam izsvērtam. Lai arī nenobremzēt, kā mēs saprotam, jaunās tehnoloģijas tomēr nav tikai izmantojums noziedzīgo nodarījumu izdarīšanai primāri, cerams, un mēs varam cerēt uz to labāko, ko cilvēki tās izmanto tautsaimniecības, ekonomikas, dinamikai, ja, attīstībai. Ja, un tā blakne ir tie nozīdzīgie nodarījumi. Tāpēc ir jāizsver tā, lai tā pirmā puse neciest no tā. Tieši tā. Nu, visvairāk laikam ir tomēr izpelnījusies ievērība jautājums, kuru visdrīzāk tad tomēr man nāksies uzdot, lai arī es gribēju atturēties no diskusijas par ģenerāla advokāta secinājumiem par spriedumu nesenajās apvienotajās lietās, vai būs jums kāds komentārs, jo te ir, nu, tas jautājums ir ļoti vispārīgs, kādi ir komentāri. Ziniet, nav man nekādu komentāru. Jo komentāri katrs nevar šobrīd būt, mēs esam, tā teikt, futbola bumbu atmetuši atpakaļ šeit te pat Latvijā, bet varbūt tomēr ir kāda. Nu, ģenerāla advokāta viedoklis caurmērā bija par to, ka šis mūsu regulējums ir atbilstošs. Eiropas Savienības tiesa gāja vieglāk un īsāk ceļu, sakot, ka tas vispār nav viņa jautājums. Tur bija dažas piebildes, ka tas regulējums ir atbilstošs, ja piemērojot tiek nodrošināts. Nu, droši vien es no savas puses tam varētu piekrist, bet nu, atceramies, ka ģenerāla advokāta viedoklis ir viena, lai arī autoritatīva jurista viedoklis. Un, nu, es tā kā ar drīzāk cerībām raugos uz satversmes tiesas darbu un gaidīšu iznākumu tur, līdz ar to šobrīd tā diskusija tur būtu droši vien laika tērēšana. Jā, es Jānim laikam piekristu arī šajā jautājumā. Tas, ko es varu papildināt, es jau iepriekš arī teicu, kad kopumā ir arī vēl viena iezīme tur iezīmējusies, ka, kā es saku, ka tāds teiksim, likumdošanas institīvs, kuras mēs varbūt ejam pa priekšu citām valstīm, mēs pēc kāda laiciņa sākam sarežģīt to dzīvi, ja? Apgrūtināt ar liekām, kas ir procedūrām. Tās varbūt arī bija tās galvenās atziņas, bet nu, jāpiekrīt Jānim, tas ir tikai un vienīgi viens, varbūt autoritīvs, bet tomēr personas viedoklis. Paldies, un kā pēdējo jautājumu, es jums katram uzdošu mazliet tādu provokatīvāku, ņemot vērā, ka ir noderīgi pastīties viens otru uz vienu otru no malas. Un man būs jautājums jums katram par vienu otru izaicinājumiem, kas savukārt mums var būt palīdzoši kā tiesību politikas veidotājiem noteiktos jautājumos,
Kā jums šķiet, kas jums ir viena otra profesijas šobrīd, nu kaut kādas tās melnās, baltās puses, ko var būt, mums vēl būtu kā likumdevējiem vai kā tiesību politikas veidotājiem jāpilnveido? Kas ir tie izaicinājumi šobrīd remonta šajā kontekstā. Remonta kontekstā? Jā. Labi, kurš sāk? Nu, es varu īsi jā, tad atbildēt, lai uz optimisks nots beigt. Man šķiet, ka ir arī tāda citreiz tāds sakāmais, mēs citām personām tā attiecinām par kaut kādu padarīto darbu. Ja? Ja mēs redzam, ka kāds to dara labi, tad nevajadzētu viņam traucēt. Ja mēs runājam par to remontu, ja mums kopēja kaut kāda it kā sapratni ir, kā remontu cilvēks veids dzīvoklī, tur tapec līmē, balcina griesu, nu tāda kopēja, tad tas nenozīmē, ka mums katrā gadījumā, tad, kad kāds veids profesionāli to darbu, vajadzētu tagad viņu pamācīt, kā to darīt. Te es novēlētu to, ka tas, kas mums ir sasniegs, mums ir jāuztur un saprāt robežās jāattīsta. Jā. Nu labi, tad ja par izaicinājumiem, ko varbūt advokatūra redzētu vai vēlētu prokuratūras pusē, es piedāvātu tam kapitālā remonta sākuma posmam pieiet kā situācijai, kas mums visiem bija jauna. Līdzīgi kā Covid vienā brīdī iestājās, jauna situācija tāda nav bijusi mūsu paudzes, nav nejausmas kā ar to apieties. Līdzīgi bija ar kapitālo remontu. Īsā laikā bija vairāk notikumu, kas to izraisīja. Bija vienas ASV valdības iestādes paziņojums attiecībā uz viņu Latvijas kredīta iestādi. Bija šie te draudi par pelēko sarakstu un bija skaidrs, ka strauji kaut kā ir jārīkojās. Šķiet, ka tajā brīdī valsts pusē nedaudz iestājās stress, būtu maz teikt, varbūt tāda savu veidu panika. Un panikas gaisotnē, nu tā reforma tika uzsākta, varbūt vietām, kur nesteidzīgi to darot, būtu iespējams darīt ar skalpeli, sanāca ar motorzāģi, bet, nu, kā bija, tā bija. Nu, rezultātā attiecībā uz tiesības sargājušajām iestādēm un prokuratūru, tā tad ir liels darba apjoms. Tās lietas, kā es teicu, plus mīnus, tur pusotra tūkstoši, varbūt Jurim ir precīzāki dati, cik tur izauga attiecībā par to legalizāciju. Man šķiet, un tas ir arī pārunās ar prokuroriem un ar prokuratūras vadību kādā konferencē dzirdēts, ka nu, iespējams, kad tās cerīgās, ja tās īstās lietas, kurās bija ko darīt un bija ko konfiscēt, un tam bija kaut kāds pamats, iespējams, lielākā daļa, tā kā ir beigušās, bet ir pilna galda ar lietām. Izaicinājums būtu godpilni un maksimāli ātri nokopt galdas no šīm te panikas laika lietām un atgriezties normālā darba režīmā, strādāt ar to, ar ko mums ikdienā būtu jāstrādā, jo nu, tie atlikumi ir, un nu, es vēlētu nu, viņiem tikt vaļā likumīgā, saprātīgā veidā pēc iespējas ātri, lai mums tas panikas laika mantojums vairs netraucētu dzīvot un strādāt visiem. Paldies.